sākās pirmspēdējais lidojums. Yes. Iekšējo reizi lidmašīnu lielums 5 rindas. Sākam lidojumu no Karabī uz Bankoku. Atgriežamies civilizācijā. Un, protams, kā man nest, ja es varu nenest. Nu, tā kaut kā pazīstamais tunelis. 2 dienas šeit. Gleznas. Mākslā, 2. stāvs tā un tā. Protams, dzeramie aparāti. Tur vēl, nu, pildīts pudelē var, ja? Pildīts pudelē, dzert. Atkal nostrādā muskuļu atmiņa. Mēs esam iegājuši tajā lentē, kur viss mums skrien virsū. Šeit ir pretēja kustība. Un tā, kad cilvēks automātiski viss dara, uz to pusi iet pa otru pusi. Šeit viss nāk tā. Un nostrādā tas, ka tā automātiski neieslēdz smadzenes. Un, kad tu neieslēdz smadzenes, tagad nav tāda plūsma, bet tad vienkārši ej un viss tev vienkārši iet virsū. Šeit ir tāds orhideju istabiņa. Skaisti. Man patīk. Ej un tāda zaļā zona ļoti labi uztaisīts. Nu, tā tas izskatās, un re, kur ir te aparāti atkal. Karsts ūdens, augsts, vidēji silts, kādi jūs gribat. Un tā izskatās. Visi iet uz turienu, un mēs esam pareizā plūsmā. Un kas tam mūs tur sagaida? Realitāte. Mums beidzot ir bagāža. Un izmantojam atkal šos ratiņus, gaidām savus čemodānus, un tagad ir tāda instrukcija. Tie, kas te būs, lai nelauž tā kā daudz mocās, lai viņiem braukt ir jānospiež rokturīs. Un tad jūs braucat, kur vajag. Atlaižat vaļā, viņš buksē, viss neiet. Un gaidām savu bagāžu. Ar tādiem brauc patruļi. Šeit jau viss ir kā zināms, atkal ir šīs uzlims, jūs ejat, mēs jau kā mājās šeit jau pārvietojamies. Ko var, ko nevar. Šeit viss jau zināms, jā, pazīstams viss šis ir. Jā, kurš guļ, kurš guļ, kurš ko. Maģiskās lentes 3 stāvos. Atkārtojam to, ko vienreiz jau esmu uzņēmusi. Kreisā pusē ir, kur invalīdiem speciāli izdomāts, lai viņi varētu padzerties. Un mēs, protams, jābrauc vēl viens stāvzamāk. Lūk, tas dzeramais. Tālāk, protams, šī otrā lente, lai jābūt cilvēkam. Pēc tam mēs pagriežamies pa kreisi. Kā jūs visi atceraties, kur vajadzēja naudiņu mainīt? Kur? Atkārtojam instrukciju. Braucam līdz pašai lejai, kur ir pazemes metro. Lūk, jā, redz, kur cilvēks sēž, kas vienmēr palīdzēs jums, ja jūs kaut ko nesaprotat. Kaut kā visur ir bultiņas, norādes, kartes, ko darīt, ko nedarīt un tā tālāk. Termināliem izrādās priekšā ir lifts. Varat arī izrādās tā darīt. Atrast liftu. Nu, lūk, braucam. Un tālāk ir jābūt stacijai, vēl pa kreisi jānoiet lejā. Un tur jūs atradīsiet to maģisko maiņas punktu. Tad atnākam līdz šī zīmē un ejam tur tālāk.
Šeit ir kases, kur pērk tālāk. Re, kur kasa lodziņš, re, kur aparāti, re, kur ir šī skēma, re, kur cilvēks, ja kaut ko nesaprot, iet un prasa. Un šeit, ja nevajadzētu izdarīt to kļūdu, ko mēs izdarījām. Uzreiz pagriežoties. Mēs toreiz aizgājām tur un neatradām. Uzreiz pagriežoties. Aiz kasēm. Un ko šeit nevar darīt un ko var. Un lūk, dzeramie. Un aiz viņiem prom. Kas te ir? Kaut kāds jauns banānu lapās, kaut kāds brīnums pārdot. Lūk, dzelteno, redzat uzlīmīt? Jā, šeit. Un esam atnākuši. Tātad lejā jūs nogājat uz metro un pretī ir 7-Eleven un šaudēstu. Šeit jūs arī varat paēst. Kā viņi saucās, nezinu, bet te ir tāda ķīniešu un daizemiešu ēstu. Telefoni vēl ir. Vēl bija interesanti, kad visur pa vidu ir pirmās medicīnas palīdzības aptieciņas, kur, ja cilvēkam paliek slikti, jūs uzreiz varat izmantot. Atceramies par šo podziņu. Ļoti ērti. Instruktāžu dienu, ko nevajadzētu ar ratiņiem darīt? Nevajadzētu izmantot viņus. Jūs skatāties. Ko nevajag darīt? Tā kā ar maziem bērniem. Esam taksī, kur ir rozā sēdekļi. Es prasīju viņam vai es varu uzņemt video. Nesaprotu, vai viņš ļauj vai neļauj. Bet visa mašīna ir nolīmēta ar dažādām banknotēm. Ļoti interesanti. Galvenais šis durvis arī ir krāsēts. Esam atbraukuši. Braucam uz kas tad tur ir? Tur ir atkal kaut kāda interesanta ēka. Esam Bankokā viesnīcā, netālu no lidost. Lūk, jau pēc skaņām var dzirdēt. Mašīna paceļās. Kā šeit izskatās. Nācam skatīties saulrietu. Tur ir pilsēta. Tālāk ir tāds zila josla. Pēc tam parādījuši, kas šeit ir. Šeit ir. Aiziesim basēnu paskatīties. Šeit ir lidostas puse. Lidost it kā ir tuvu, bet īstenībā re, kur viena lido paceļās tieši. Lidost it kā ir tuvu. 3 kilometri tas šeit ir tuvu. Man šitā būs. Ļoti tuvu. Tāds celiņš. Protams, viņiem arī viss vajag skaisti. Normāls baseins. Bet paskatīsimies, kas šeit ir. Skatāmies saulrietu. Tur ir lidosta, kur tā lilā lampiņas. Un šeit, šeit trenējās. Tas nav nekāds veloceliņš. Šeit cilvēki, man liekas, ka trenējās. Bet diezgan daudzi. Viņi vienkārši baigi lielais treks šeit ir. Kilometriem garš. Wow, labi izdomāts. Tā, un kas tā šeit? Šeit mums pa sienu skraida mūsu mazie draudziņi. Re, kur ir? Re, kur jau viens sēž jau. Šeit ir pilns ar viņiem. Un viņi lec ļoti ātri un ķer mušas. Gekoniņi. Šis ir diezgan tāds paliels. Vismaz nav varāns. Naksnīgā Bankokas dzīve. Bet mēs gaidām šo. Lai jūs saprastu, ko nozīmē džungļi un cik daudz ir lidojošie objekti.
šeit Bankokā. Nu, tas apkārt tev arī lido visu laiku. Es nezinu, kas tas ir, bet kaut kāda šitā te, reku te arī var redzēt. Kamerā droši vien redz tikai, bet praktiski viss pilns acis ar viņiem ir. Ekskursija beidzās. Saulriets. Laikam šeit nav vislabākais variants. Uz jumta labāk caur logu. Sveiciens tiem, kam patīk ceļot. Un tiem, kam patīk Bankoka. Un tagad vislielākais mans pārsteigums. Es esmu Bankokas rajonā. Un visa iela ir mana. Lūdzu. Rīt aizbrauksim uz centru. Un viss, protams, tas ir betons. Rīt aizbrauksim uz centru un apskatīsimies, kā tur var pārvietoties. Šeit ir tāds klusums. Nu labi, lidmašīna tur lido. Bet tas netiek, ka man lidmašīna baigi traucē. Tuvākais veikals 500 metri. Ziniet, ir tāda, pēc džungļiem ir tāda, jā, tu savod betonu. Savod tās betona plāksnes, pilnīgi gaisa savādāks. Tas ir ļoti interesanti. Lūdzu, cik pārpildīti ir. Vēl 2 cilvēki iznākuši. Vēl 2 kaut kur dodās. Interesants rajoniņš, viss apgaismots. Vēl, kas ir interesanti, tur pie tā kanāla. Šeit neredzēs, bet rītdienā parādīšu. Katra laterna, protams, ir saules baterijām, un tur ir atkal tāda figūra virsū, kā uz ielām. Katrai ielai tur kaut kāds tāds zīmējums. Šeit ir arī zelta krāsā, protams. Tas arī šeit ir interesanti. Tā, naksnīgā pastaiga Bankokas ielās. Nu, vispār neviena nav. Сколько время? 9 часов из 10. 9. Neviena nav. Tur tālumā. Jā. Varat izmazgāt savu veļu. Atkal viens lido. Baigi labi. Ļoti labi. Un iznācām uz ielas. Tādas skulptūras pretī ir. Tā tiek mazgāt trauki. Ja jūs gadījumā ēdat, mums jāiet tur. Nē, tie nāk atpakaļ. Tātad laikam tur, jo šeit ir viss pretējā virzienā. Nelieli skaitliskie fakti par Bankoku. Pirmo reizi pieminēta un datēta Bankoka 15. gadsimtā. Un 1782. gada skaitās kā Taizemes galvaspilsēta. Pilsētas platums un garums pārsniedz 50x50 kilometrus. Bet kvadrātmetros platība sastāda 1569 kvadrātkilometri. Salīdzinājumā ar Rīgu, Rīga ir 307,2 kvadrātkilometri. Pilsēta atrodas 1,5 metrus virs jūras līmeņa. Bankokā dzīvo aptuveni 8 miljoni iedzīvotāji, bet, ja pieskaita piepilsētu, tad 14 miljoni cilvēku. Bankokā katru gadu iebrauc vairāk kā 16 miljoni turisti. Arī mēs atkal esam nonākuši Bankokā un ejam izpētīt pilsētas dzīvi un transportu dažādās kustības. Viena no tām būs tieši šajā sērijā. Šeit mēs braucam it kā apkārt, tiltu otrā pusē, bet, kas ir interesanti, mēģināšu uzņemt tādu ēku, kad uz ēkas balkona aug koki. Tad jūs varat aptuveni saprast, cik liels ir ēka. Un praktiski visām augstceltnēm arī ļoti izteikti ir, kad būs uz ēkas jumtiem visur ir koki. Mēs esam iebraukuši, kur mēs esam iebraukuši zem tilta. Un sajūt šeit jau ir tāda, nevar parādīt īstenībā. Nu, un tur, kur ir apaļais jumts, blakus jūs redzat, ka tur uz jumta aug palmas. Var redzēt palmas. Tātad
Tā vēl labāk tas te mūs. Vainadziņa. Jā. Kaut kā te jāieslēdzas. Es nezinu, nevaru uzņemt, cik tur stāv. Neieliet kadrā tas viss. Un tur aiz tās mājas ir tas, dēļ kā mēs šodien kustamies. Esam nonākuši turistu mīļākajā vietā. Rītā braucam prom. Braucam izbaudīt šodien, kā visi ir sajūsmā. Minimizēts ir telefona ekrāns, lai uzņemtu augstumu. Gribās teikt, Wow! Protams, ka es gaidīju, ka viņš ir liels, bet ne tik liels. Ne tik liels. Redzēsim, cik ilgi es izturēšu šeit. Šeit ienācām iekšā un kas šeit ir galvenais? Šeit ir šī vidus izveidots kā senlaicīgā autentiskām tradīcijām. Ir otrais stāvs, kur ir viņu tradicionālās mājas. Pa vidu ir izveidota tāda tā kā upena visu, kas ir skatījušies zina. Un pa vidu visu viņu nacionālo ēdienu. Augšā varat otro stāvu iet. Un pa vidu ir, cik es skatījos, ir uztaisīta it kā tirgus uz upes iekšā tirdzniecības centrā. Skatījos video, šis tirdzniecības centrs skaitās vislabākais gandrīz laikam pasaulē. Tika atzīts vairākas nominācijas, bet ko es gribēju teikt? Aizmirst, ko gribēju teikt. Vēl šeit pārdodās viņa nacionāla apģērbs un viss, kas ar to saistīts. Zilonis gandrīz kā īsti, ziniet. Lūk, lēnām apieši riņķi, tāpēc, ka mēs ejam uz laivu, meklējam izeju. Tā notiek kaut kāds filmēšanas procesī. Nezinu, kas. Vai. Kas te pa brīnumiņiem? Visu, ko jūs smadzenes var iedomāties, viss tas ir. Tagad tuvojas ķīniešu jaunais gads arī. Tur ir kaut kas līdzīgs mūsu budeļiem varētu tā to teikt. Protams, meņu. Labs, ļoti labs izdomājums. Viss no plasmasas. Staigāsim pēc tam, kad būs tumšs. Tas ir reāli ūdens. Aiztikt viņi nevar, protams. Uztaisīts, protams, ir wow. Vēl tur visādi brīnumi iekšā ir. Tur tāda stieplīte, pa kuru līst ūdens. Es nevaru saprast, vai tas ir ūdens, vai tā ir stiepla, pa kuru līst. Ļoti labs. Bet mūsu mērķis ir šeit. Tur ārā. Šeit ārā vienmēr notiek kaut kādi tur pasākumi. Šits ir labs. Kas te ir? Baseins? Jā, ķīniešu jaunais gads. Tagad mēģināšu ķīniešu jaunais gads. Viņiem šeit notiek kaut kādi baigie pasākumi. Pagaidām tur. Es nesaprotu, kas tur notiek. Šitas vakarā viss degs un strūklaks būs. Un bērni var tur pa basēniem lēkāt. Jā.
Tātad mums jānotver kuģis, kas iet līdz vienam Bankokas galu. Tur tālāk arī stokloks ir. Smadzenes nespēja aptvert vēl visus tos. Shuttle boat ir kaut kāds, bet mums vajag citu boatu, kas iet tur. Es nezinu, cik tālu līdz pašam galam, tad mēs brauksim atpakaļ. Atgriežamies, būs tumšs, iesim šinī veikalā, pēc tam atkal viņi slēdzās ciet. Mēs ņemam šeit to shuttle bus, braucam uz otru pusi. Mēs esam uz šīs maģiskās laivas. Mums vajadzēja kāpt, kur ir zils karodziņš, bet zils karodziņš nesanāca. Braucam kaut kur, vispār nav saprotu. Tūlīt redzēsim. Un kā tas viss notiek? Jūs pienāktā tanti jums samaksā, mēs vispār iekāpām citā laivā. Es gribēju tādu, kas ir otrā stāvā, bet, esam iekāpuši tādā smieklīgā laiviņā bišķiņ. Laikam taks vai pat kaut kāds vietējais transports. Aizmugurē ir tas veikals. Kur uz balkoniem nav koki. Ir, protams, arī tāds laivas. Un otrais stāvs. Viss šeit saistās ar karodziņiem. Jūs skatāties, kāds karodziņš un saprotat, kāds maršruts. Mūsu laiviņi ir tādi. Drusciņi jūtos, ka viļņi ir baigie. Kāda barža nāk. Tā tev nav Ventspils, jāsaka tā. Piedodiet. Višķiņ skiri. Te vispār nekas nav saprotam. Viens svilp, viens ko, ziniet, priekškā ir man baigie viļņi, tomēr no katras laivas ir. Pietura kārtējā. Skolnieki formās, visi skolnieki. Skatāties, kā viņš apstājās. Vienkārši kaut ko kāju izstiepjas, nesaprot, ko viņš ar to kāju tur dara, bet, viņš tāds ekstremāls vadītājs mums ir. Ļoti labs piedzīvojums, ilgi atcerēšos. Mūsu laiviņi pa vienkāršo. Koka grīda. Kaut kāda šitā. Rokturīši. Ir stands, kas pārdo biļetes. Oi. Un aizmugurē viens svilp, kaut ko svilp. Vispār laiva, kad jūs izvēlas kādu vēlaties. Vakarā iet kā laineru, uz kuriem notiek tur diskotēkas un ēdienu un var izkauties, lai tiktu pie ēdienu. Man iepatikās šits pasākums, tāpēc apsveram domu varbūt arī kaut ko tādu pamēģināt. Pagaidām viss tas vajag. Man patīk. Tas ir iespaidīgi. Tas ir vienkārši izmērs. Wow, izmērs vienkārši nereāls.
sēsties laivā, braukt atpakaļ un braukt atkal. Biļete maksāja 16 bāti. Es nezinu, cik tas ir maz, laikam 30 eiro centi var būt. Nav labi 40 eiro centi. Braucām mēs minūtes 30, 40, kad redzam visu banku. Cits ļoti iesaku šo pamēģināt. Ļoti labi. Tā brīdī mēs braucam ar šādu laiviņu. Kā notiek? Jēziņ, es domāju, ka mana jūras slimība izrādās platforma vēl šūpojas. Nu tā, esam klāt. No, iespaidīgi, protams. Jēziņ, es esmu uz platformas. Ha! Moint. Nav ko teikt. Nevar. Ejam skatīties. Tagad ir nakts.
Nu, ir ķīniešu jaunais gads, protams. Wow! Wow, wow, wow! الطائرة ستغلق قبل وقت الإقلاع ب20 دقيقة. Passengers are reminded that boarding gates will close 20 minutes prior to